Liepājai kopā ar kaimiņu pilsētu Ventspili ir tas gods šī gadā organizēt Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādi. Šodien pēdējā sapulce Ventspilī informējām sacensību tiešos organizatorus par to, ka Liepāja ir vislabākajā gatavībā uzņemt Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādi. Šodien baseinā vēl, jāsaka tā, veicam tādus iesildīšanās darbus, notiek Liepājas rekordistu diena peldēšanā, līdz ar to pārbaudam vēl, jāsaka tā, nianses. Bet nākamajā nedēļā, sākot ar trešdienu, Liepājas Olimpiskajā centrā, karostā, windsurfinga kluba rietumkrastes burāšanas bāzē, tenis kortos un pludmalē notiks Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādas Liepājas 8 sporta veidi, un aicinu visus liepājniekus, jāsaka tā, izmantot iespēju, atnākt paskatīties uz Latvijas jaunajām, cerams uzlecošajām zvaigznēm, kur tad rādīs savu meistarību, un es ceru, ka priecēs skatītājus ar labu cīņas sparu, ar labiem rezultātiem, un tādā veidā noteikti, kad aicināt arī liepājniekus nežēlot aplausus un ovācijas šiem jaunajiem censoņiem. Es šajās Latvijas jaunatnes olimpiādēs būšu burāšanas galvenais tiesnesis, atradīšos uz laivas jūrā, tiesāšu jaunatnes olimpiādi. Olimpiāda notiks divās disciplīnās, var teikt sadalīt tā, kad ir vējdeļu disciplīna un laivu disciplīna. Laivas vēl iedalās starp optimistiem un lāzeriem. Vējdeļu disciplīnā Liepājā ir diezgan spēcīgas meitenes. Es domāju, ka tur arī varētu būt kāda medaļniece. Pieteikti 3 sportisti, 1 puika un 2 meitenes. Un no meitenēm Aleksandra Kaupa izskatās ļoti labi un Nikola Ceplniece turās viņai līdzi un viņa varētu arī kādu medaļu iegūt. Skatoties pēc visa, kad Liepājā notiek šī burāšanas disciplīna Latvijas jaunatnes olimpiādas ietvaros, tad var secināt to, ka Liepāja ir ļoti piemērota šādam sporta veidam un ir vērts viņu attīstīt tālāk. Domāju, ka Liepājai ir nepieciešams jauns jahtklubs, kurā varētu burāt gan jaunieši, gan pieauguši cilvēki. Tā kā es domāju, ka tas ir liels solis, uz ko pilsētas pašvaldībai arī jāaptiecās nākotnē. Es ļoti priecājos, ka man ir šī iespēja piedalīties Latvijas olimpiādē un aizstāvēt Liepājas godu. Tas man ir liels prieks un pagodinājums piedalīties šādās sacensībās. Viņi ir U14 grupā. Varētu teikt, ka tikai sākās tā mērķu nospraušanas ceļš, jo apmēram 13–14 gadu vecumā jau cilvēks izvēlās savu turpmāko ceļu. Pašlaik mums iet ļoti labi. Šogad ir startējusi Eiropas turnīros Turcijā, U14 grupā, kur palika no 5. līdz 8. vietai. Tikko atbrauc no Tallinas ITF turnīra, kur izcīnīja 2. vietu. Latvijas jaunatnes olimpiādei gatavoju 4 sportistus un pārsvarā sprinta disciplīnās 100, 400, arī 800 metru skrējienām un arī 1500 metru skrējienām. Šogad Liepāja pārstāvēs 15 sportisti dažādās disciplīnās, gan lekšanās, gan sprinta distancēs, gan vidējās, gan garajās disciplīnās, kā arī barjaskriešanā. Pagājušajā gadā, ja nemaldos, mēs izcīnījām 6 medaļas, un es domāju, arī šogad barjeraskriešanā noteikti būs kāda medaļa, bet to mēs, protams, redzēsim. Bet pagājušajā gadā bija arī zelta medaļa tieši barjeraskriešanā. Es konkrēti trenēju bērnus un jauniešus 3 grupās, tie ir apmēram 50 cilvēki, bet pārsvarā vecumā līdz 15 gadiem. Liepāja patiesībā tiešām var lepoties ar labu stadionu. Un tie, kas pie mums brauc no citām pilsētām un no citām valstīm, sportisti viņiem šeit patīk. Protams, neatsverams pluss ir jūra, svaigs gaiss. Mīnus varbūt, kā daudz saka, vējš, pie jums vienmēr ir vējš.
Bet tā tas ir. Bet treniņa apstākļi vasarā, es domāju, ka Liepājai ir tuvu ideālam. Tagad es gatavojos Latvijas jaunatnes olimpiādei. Es gatavojos 400 barjeram, kā arī mēģināšu 100 barjeram. Latvijas olimpiādē es droši vien būšu trīniekā, 100 barjeram gatavojos tur labi un cerams, ka būšu pirmā. Un 400 barjeras arī jātiek trīnieka, jo pagaidām ir labākais rezultāts sezonā starp gadiem tiem, kas piedalīsies.